Sadarboties, uzticēties un kopīgiem spēkiem iziet šķēršļu trasi, tā lieli un mazi suņi ar saimniekiem pulcējās skrundā, lai parādītu, uz ko ir spējīgi rīkotajā suņu sporta sacensībās bez ierobežojumiem, tas ir piedalīšanās ļautie vienam sporta suņu klubam vai biedrībai. Šeit tika vērtēta saimnieku sadarbība ar mīļuļiem, precizitāte un laiks, kurā tiek pieveikti sagatavotā trase. Lai suns klausītu savu saimnieku un izpildītu komandas, nepieciešams regulārs un intensīvs darbs. Par to pārliecināts Latvijas sporta suņkopības federācijas prezidents Jānis Pavlovskis. Piedaloties sacensībās, mēs katrs ejam uz uzvaru. Jā? Bet nu, dotajā brīdī, cik katrs būs spēcīgs un kā katrs varēs to trasi veikt, tā ir viņu kompetencē, jā, un ko sunīts dara. Jo mēs ļoti labi zinām, ka šodien viņš, piemēram, var strādāt uz teicamu un rītā vairs neko nedarīt. Šāda veida sacensības notiek pirmo reizi, bet ir skrundā ir bijuši arī vēl citas sacensības, nacionāla daudzcīņa un arī viss skaisti iznāca. Skrundas skola parāda savu darbību, savu es vispār Latvijas mērogā. Tālāk šeit suns ir jāstāj pats, saimnieks iet uz otru lauku malu aiz otru līnijas. Suņu apmācību instruktors Jānis Dzenis uzsver, ka vislabāk suņa skološana sākt aptuveni no 4 mēnešu vecuma, jo četrkājainā drauga audzināšanas un apmācības procesā iekļaus kontakta veidošanās ar saimnieku, barošana un suņa kontrolēta uzvedība. Man liekas, ka Latvijā vispār cilvēki pārāk maz apmāca suņus. Neiet par sacensību, bet vienkārši apmācību parasto priekš mājas ar kaut vai. Jo būtībā labs suns ir tikai apmācīts suns. Ir atsevišķi eksemplāri pagadās, kas ar saimnieku ļoti labi saprotās un klaus viņu arī bez apmācības, bet tas ir reti īstenībā. Biežāk cilvēki sadara lielas aplamības, suni vai nemāca vispār, vai iemācina pat paši niķus neapzināti, pēc tam vaino suni. Skrundas suņu skolas vadītāja Ruta Samsonova māca suņus un to saimniekus. Sacensībās visbiežāk varot novērot kontaktu, kas izveidojas starp saimnieku un viņa mīluli. Lai suns ar saimnieku sportotu, jāpanāk suņa augstākā paklausības pakāpe, ko var izdarīt pāroroč šķēršļus un nostiprinot savstarpējo uzticību. Šajā sacensībās pirmajā etapā elites klasē Ruta ar savu Austruma Eiropas aitu suni izcīnīja pirmo vietu. Šīs sacensības ir vairāk tieši paklausība, kā cilvēks māk vadīt suni. Elites klase bez pavadām strādā un iesācēji var ar pavadiņām provēt. Tomēr es uzskatu, ka ir vajadzīgs, pirmais, kas mums vajadzētu valstī ieviest suņiem, viņiem ir jāaiziet apmācīt. Cilvēkam jāprot kontrolēt savu suni. Nu kārta pienākusi ar ģimenes jaunākai pienācējai, vācu aitu suņu meitenei Darinai. Šodien sacensībās mēs nepiedalīsimies. Reāli mēs šos šķērslīšus varam pārvarēt, ja? Bet mēs neesam tam vēl tik gatavas, abas divas. Ja? Mēs esam atnākušas socializēties, lai pierastu pie suņiem, lai pierastu pie cilvēkiem. Nu tā, kā jau pirmajā klasē. Man ir prieks, ka šīs sacensības notiek šeit, jo 4 gadus es nestartēju. Man pašai būs interesanti redzēt šīs sacensības un paskatīties. Sacensību dalībnieks Jānis Ķēbers ieradies no Valkas kopā ar Austruma Eiropas aitu suni. Kopīgi sacensību otrajā etapā elites klasē izcīnīja pirmo vietu. Pēc Jāņa domām galvenais ir būt pacietīgam un veltīt sunim laiku. Tas ir sports, dzīvība. Šogad paliek 25 gadi. Tā kā nav pirmā diena, kā sacīt, un tas laiks ir tā aizskrējis, ka nemaz. Nu, tas tāpat kā pīpētājiem, ja vienreiz iesāk, tad vairs glāviņa nav. Viņam ir sporta gars iekšā, un man tas novirziens, tā kā es domāju, ne es nožēloju, ne viņš nožēlo. Sacensībās tika pārstāvētas tādas šķirnes kā špici, korgi, pekiniešu, vācu aitasuņi, rotvēleri un vilku sugasuņi. Kopskaitā piedalījās 24 dalībnieki no Madonas, Valmieras, Valkas, Jūrmalas un Lietuvas. Anna Bilvāne, Matīs Lējas, Skrundas televīzija.